Nu, šī, manuprāt, nav nekāda nodokļu reforma. Ir izdevies politiski novilcināt, kā saka, lēmumu pieņemšanu un kopā ar valdības maiņu visām peripetijām faktiski neveikt nekādu reformu, bet sagaidīt, kad ir nepieciešamība mazināt izdevumus zināmā mērā un ir iestājis grūtāks brīdis un zem šī brīža spiediena izvilkt nodokļu paaugstinājumu kopumā. Un, nu, kā saka, ir pozitīvi momenti, ir kļūdu labojums, kas tika, to kļūdu, kas tika pieļauta iepriekš, restīt, lai sistēmu vienkāršot, un vienā algu segmentā ir samazināta nekonkurētspēja. Es tikai pārjautāšu, jūs domājat, ka speciāli novilcināja, jo varētu atkal rasties iespējas, ka politiķi tīri nu, slikti jūtās nonākuši šajā gadā, kur tās fiskālās iespējas ir tik mazas? Nu, pirmā valdība šajā sasaukumā katrā ziņā, kā saka, mērķtiecīgi, manuprāt, bremzēja šo procesu, sakot, ka mēs tikai vienreiz to darīsim, kārtīgi apdomāsim, ņemsim divus gadus, un tajā pēc tam šī koalīcija izbeidzās, un faktiski viss tas, kas bija izdarīts, desmitiem un simtiem stundu augstu apmaksātiem cilvēkiem, tika izmests lielā mērā ārā, un tas, kas te parādījās, nu, tam nebija nekāds sakars ar to, par ko tika runāts iepriekš. Kopiespēc. Jā, nu, es pilnībā piekrītu, ka šī reforma ir tapusi būtībā dažnedēļ laikā. Tāpēc, ka viss tas, ko mēs raudzījām iepriekš ar daudzām darba grupām, tas tiešām ir tērēts cilvēkiem laiks. Un reformai varēja būt trīs mērķi. Pirmais – nevienlīdzības samazināšana, otrais – darba spēka konkrētspējas paaugstināšana un trešais – ēnu ekonomikas samazināšana. Nu, šeit ir izpildīts viens mērķis kaut kādā mērā, ka tā konkurētspēja ir paaugstināta, kā Rungaiņa kungs teica. Ja? Bet pārējie mērķi, teiksim, tas, ko mēs, kā pētnieki, pētījām valsts pētījuma programmā divus gadus, ja? Trīs, piedāvājām savus ierosinājumus, tas vispār šeit neparādās. Un man liekas, ka arī tas veids, kā teiksim, šīs reformas, ka mēs tā, ka mēģinājām reformēt nodokļu sistēmu, bet kaut kā sanāca reformēt pensiju sistēmu, ja? Pret kuru šobrīd tiek vākts paraksti, tad tas, protams, attiecībā uz ēnu ekonomiku ir ļoti slikts signāls, ka pensiju sistēmu mēs varam aiztikt tad, kad mums to kaut ko vajag. Mēs tūlīt iesim arī detaļās, bet jums ir versija, ka pēc pētnieku ierosinājumi neparādās, jo gal galā no tāpat finanšu ministrija, jo viņas arī apmaksā šādas pētījumas ar mērķi iegūt šo informāciju. Nu, tas pirmais sarkanais karogs bija brīdī, kad tika pieņemts un diskutēts par ēnu ekonomikas plānu, kad mēs tā kā teicām, bet kur tad ir tās nodokļi, tā kā kaut kādas reformas. Nē, tas viss būs, tad, kad mēs izdiskutēsim darba grupā par nodokļiem. Ja? Bet, nu, draugi, mīļie, nevar tā, ka mēs tagad ņemsim ēnu ekonomiku un tad nodokļi. Jo šeit, nu, ir tas rezultāts čiks vien, ka būtībā nevienā tajā plānā ēnu ekonomika nav pieminēta. Pārējot pie tā otra minētā mērķa ienākumu nevienlīdzības samazināšanu, ja mēs skatāmies par tām pārējām kategorijām, kas ir virs minimālās algas, tur ir plānots, ka 1000 eiro alga vairāk gadu laikā pieaugs par 35 eiro, 2000 alga par 57 eiro, 3000 par 38 eiro. Tur ir tāda būtiska nevienlīdzības samazināšana. Nu, jāsaka godīgi, ka premjerministri Evika Siliņa ir turējusi solījumu, ko viņa pirms trim nedēļām intervijā Jānim Domburam teica, ka viņas alga šīs nodokļu izmaiņas rezultātā noteikti samazināšoties. Nu, pēc tiem aprēķiniem, kaut ko es saprotu, tie varētu būt aptuveni 40 līdz 80 eiro atkarībā no tā, cik apgādājumo. Ja? Ar to pietiek, lai mazinātu nevienlīdzības? Nu, tas ir tas jautājums, vai mēs uzskatām, ka cilvēks, kas saņem 8000 eiro mēnesī, 40 eiro mazāk, iepretim tas, kurš saņem 1000, 40 eiro vairāk. Ja? Nu, te ir būtībā pilnīgi identiska tā bilde, es teiktu. Jā. Es domāju, ka vienkārši vajag saprast, ka šis ir politisks pasākums, nevis ekonomisks. Tādā izpratnē, ka, kā saka, vienotība un koalīcija kopumā lielākai daļai pensionāru ir atradus veidu mazliet uzlabot situāciju, pie tam maksāt naudu uz nākotnes pensionāru rēķina. Ir progresīvajiem izdevies radīt iespaidu, ka viņi ir kaut kādā veidā mazinājuši nevienlīdzību. Bet iespaidu tikai? Tas ir atsevišķi jautājums, par ko mēs varētu parunāt, vai tas veicina vai neveicina. Un skaidrs, ka tas neveicina investīcijas un attīstību un pašu galveno izaugsmu. Ja?
Un zaļzemnieki, kā savas nozares arotbiedrība, var pateikt, ka vēl joprojām nemaksāsiet par visām transakcijām, kas saistītas ar zemi, par fondiem un tā tālāk, un zemāks PVN augļiem dārziņiem un tā tālāk. Respektīvi, tā ir pašvaldības vēlēšanu, priekšpašvaldības vēlēšanu budžets, principā, dziļākajā būtībā. Un valsts novest līdz situācijai, kad ir iespējams izlaust rokas un faktiski no uzņēmējiem izspiest mazliet vairāk naudas.